jāsaka, ka šie bērni, kas ir atbraukuši izglītojumā, ir ļoti augsti motivēti. Viņi ir gūši šīs zināšanas teorētiskās visā mācību gada garumā iepriekšējā gadā, un šobrīd viņi nostiprina šīs zināšanas praktiski. Un jaunieši ir atbraukuši ļoti motivēti, zinoši, viņi arī smeļās ļoti daudz informācijas tieši no mūsu instruktoriem, kas ir šeit. Arī instruktori spēja viņiem sniegt tās zināšanas un prasmes, lai nostiprinātu šīs praktiskās iemaņas, saliekot kopā gan teoriju, gan praksi. Rit pēdējā diena un jāsaka, kad jauniešiem ar testiem un eksāmeniem veicās ļoti labi. Šobrīd mēs esam nokārtojuši gan šaušanu, nokārtojuši arī pirmās palīdzības sniegšanas prasmes, tātad eksāmeni nokārtot un jāsaka ar cerībām, ar augamies vēl pēdējā nodarbībā, kas notiks, kā jauniešiem veiksies laukkaujas iemaņās. Bet kopumā jāsaka, kad šī te apmācība, valsts aizsardzības mācība, kas ir ieviesta skolā pagaidām uz brīvprātības principa, manā skatījumā ir devusi augļus un visai sabiedrībai, Latvijas sabiedrībai. Šī noteikti būs laba mācība un labs iegums kopumā sabiedrībai, jo no nākošā gada tātad šīs te valsts aizsardzības mācība būs obligāta visām vidusskolas posmu skolām, gan tehnikumos, gan ģimnāzijās, un es domāju, ka sabiedrība kopumā būs ieguvēja. Un arī, protams, arī jaunieši būs ieguvēji, viņi būs gūši zināšanas gan, kas viņiem vajadzības sadzīvē, piemēram, kā pirmā palīdzība, gan arī tādas zināšanas, kas ir nepieciešams, ja nu gadījumā jāsteidzās palīgā savai dzimtenē. Kad man skolā pienāca un pateica, ka ir tāda nodarbība, es vispirms nesapratu, priekš kā viņa vajadzīga un vispār kas tas ir. Man intereses nekādas nebija. Tad man pastāstīja, es aizgāju un vispār par to nenožēloju. Tāpēc, ka vams var ļoti noderēt dzīvē, it īpaši tiem, kuri ies zemes sardzē, jaunsardzē, jebkur tādos visos bataljonos, arī noderēs pirmā palīdzība. Te katru dienu ir kaut kas jauns, kaut kas interesants. Tu nekad nestāvi uz vietas, te ir visādas aktivitātes, katru dienu kaut kas jauns, tu pilnveidojies fiziski, tu pilnveidojies morāli, tu atrodi jaunus draugus, tas viss ir reāli interesanti un es ļoti gaidu jau nākamo gadu, lai atbrauktu uz Vanu un vēl 11 dienas aizraujoši pavadīt šeit. Man Vam deva jaunas draugus, jaunas prasmes un zināšanas. Šeit nav tik stingri, kā es domāju. Vispār ir diezgan jautri, ir izklaides. Piemēram, vakarā aktivitātes, kur mēs ar visiem trijiem vadiem sājam kopā, tad ir erudīcijas spēles vai sporta spēles. Instruktori ļoti draudzīgi, atbild uz visiem jautājumiem. Daži varbūt stingri, bet viņi tāpat cenšas mums palīdzēt un grib visu labāko. Pirmais iespējas ierodoties nometnē, man bija savu veidu bailes, jo nezināju, vai būs ar ko runāt, ar ko draudzēties, bet beigās satiku arī cilvēkus, kurus es jau pazinu agrāk ar brīnumu. Un arī ar saviem istabsbiedriem ļoti ātri sadraudzējāmies. Un 10. dienā ir tāda sajūta, ka esam draugi jau ļoti ilgu laiku. Vam programmā skolā es domāju, ka tas ir liederīgi, jo tas ietrenē psiholoģiski tevi un gan arī fiziski, tā kā arī skolās mums diezko nav speciāli daudz fiziskā un morāliskā izturības nav treniņi tādi, un tieši Vam programmā es domāju, ka tas būtu noderīgs. Pirms pāris mēnešiem izdomāju pieteikties nometnei, šai Vam nometnei, jo gribēju atrast jaunus draugus un izmēģināt kaut ko pilnīgi savādāku, kas būtu vispār ārā no ikdienas rutīnas. Ir īstenībā ļoti interesanti. No skolas arī ir pavisam atšķirīgi, jo to, ko mēs skolā varam darīt tikai iekštelpās, tur sarunvalodā izrunāt visu, kā tas ir, tad šeit nometnē var visu praktiski iziet. Man ļoti patika vakara aktivitātes, jo katru dienu bija kaut kas savādāks. Un tādas oriģinālas idejas.
Arī instruktori ir ļoti atsaucīgi.